Jau no 24 gadu vecuma es sevi saucu par uzņēmēju, par lauksaimnieku, kurš ražo pienu, graudus un arī saldējumu. Tas ir tas, kas man ir veidojis, manu pieredzi un arī pieredzi manā privātajā dzīvē, kur es esmu 5 bērnu tētis un vīrs savai sievai. Laikam ritot un darbojoties uzņēmēja darbībā, vietējie Valmieras novada iedzīvotāji novērtēja darbu, ko es esmu darījis, un ievēlēja man Valmieras novadā, kur es biju atbildīgs par tautsaimniecību, par attīstību. Un tādā veidā, iestartējot politikā, saprotot šos te procesus jau pašvaldības līmenī, un nu jau varētu teikt, ka pāris gadus atpakaļ, Latvijas sabiedrība man uzticēja būt par Latvijas Republikas Saeimas deputātu. Saeimā jau es darbojos gan Tautsaimniecības komisijā, gan Eiropas lietu komisijā. Ja skatos uz Eiroparlamentu pēc būtības, tad, manuprāt, lielākā pievienotā vērtība ir deputātam, ja viņš ir izcīnījis savu vietu. Un tas, kad ir jādarbojās komandā. Jo tikai komandā mēs varam iegūt kādus rezultātus, jo viens tur nav cīnītājs. Tāpatās kā vienu koku mēs nevaram saukt par mežu. Un tā lielā nozīme šobrīd ir, es domāju, ka Roberta Zīles izcīnītajai pozīcijai, ka viņš patiešām ir izcīnījis vietu savā frakcijā un vietu arī Eiropas parlamentā kā viceprezidents. Un es domāju, ka tas ir tas, kas mums Latvijā ir jāizmanto, lai mēs jaunāki deputāti, ieejot iekšā, spētu pārņemt no viņa šo te pieredzi. Un tā būtu tāda ļoti liela pievienotā vērtība, ko iegūt, darbojoties kopā plecu pie pleca ar Robertu Zīli.